Arī rūpēs par savu locītavu veselību. Profilaks ir nozīmīga visa mūža garumā. Ne tikai novecojot un sajūtot sāpes locītavās ir jāsāk rūpēties par locītavu veselību. Ārsti norāda, ka tas ir jāsāk jau agrīnā vecumā. Ja mēs runājam par locītavu veselību un vecumu, tad es teiktu visu mūža garumā. Jo tajā brīdī, kad bērns jau piedzimst, mēs jau skatāmies par locītavām. Un tā arī nākamajos dzīves periodās tas notiek. Ir tā augšana, jā, nobriešana. Un vēlāk arī, kad cilvēka ķermenis sāk novecot, tad atkal nepieciešams stiprināt šīs rūpes par savu ķermeni. Ir pierādīts, ka locītava novecošanās sāks jau no 25 gadu vecuma, kad mūsu organismā palielinās kolagēna ražošanās. Kolagēns ir mūsu saistāvda sastāvdaļa, sākot gan skrimšļos, gan cīpslās, gan saitēs, tā skaitā arī ādā. Un līdz ar to, ja mums šis kolagēns ir pietiekams mūsu organismā, tad, protams, arī tā audu struktūra ir veselīga un spēj pildīt savu funkciju. Tad skrimšļs ir veselīgs, tad kauls ir veselīgs, cīpslas un saites strādā normāli. Ja organismā trūkst kolagēna, tad cilvēkam var parādīties locītavu un kaulu problēmas, kā būtiskākā no tām sāpes un diskomforts slodzes laikā, gan staigājot, gan pietupjoties, vēlāk jau arī miera stāvoklī. Ja kaut kur parādās sāpes locītavās, tātad tas ir signāls. Tas ir signāls, ka kaut kas nav kārtībā. Un līdz ar to veltīt savu uzmanību locītavām un censties šīs te sāpes samazināt. Ja atrast, kas ir pa cēloni, un attiecīgi arī rīkoties. Es ieteiktu pacientiem pirmkārtām domāt par to, kā viņš lieto savu ķermeni, tā skaitā arī locītavas. Veselīgam dzīvesveidam, uzturam un regulārām fiziskām aktivitātēm ir pozitīva ietekme, taču tas viss nevar kompensēt radušos kolagēnu trūkumu organismā, tāpēc ieteicams pirmā un otrā tipa kolagēnu uzņemt papildus. Šveices uztur bagātinātājs Cemio Gemze ir Latvijā vienīgais bioloģiski aktīvais pirmā un otrā tipa kolagēna avots, kas apvienots ar C vitamīnu. Pirmā tipa kolagēns tā kā veido 90% no kopējā, tā kā otrā tipa kolagēns tā kā veido 70% tieši no sausajiem skrimšļiem. Un apvienojumā tas spēj nodrošināt veselu locītavu darbību. Kolagēna daudzums vienā Cemio Gemze kapsulā ir pietiekams, lai pilnībā ar to nodrošinātu locītavas. Ļoti daudziem pacientiem palīdz uztur bagātinātāji. Vai pacients saka tā, es palietoju, vai tas ir glukozamīns, vai tas ir kolagēns, vai hondritīns, un es jūtos labāk. Un līdz ar to es arī neiebilstu par šo uztur bagātinātāju lietošanu. Tiem pacientiem, kuriem palīdz un kas jūtās labāk, es varu tikai par viņiem priecāties, ka viņi var uzlabot savu dzīvi ar vienkārši uztur bagātinātājiem un nelietojot stiprākus medikamentus, kuriem, kā zināms, arī ir dažās blaknes. Uztur bagātinātājs Cemio Gemze ir ieteicams pieaugušiem cilvēkiem, kuri vēlas locītavas ilgstoši saglabāt dzīvīgas un bezrūpīgi priecāties par aktīvu dzīvesveidu, kā arī fiziski aktīviem cilvēkiem, sportistiem, kuru ķermenis katru dienu tiek intensīvi noslogots, arī augošiem jauniešiem, kas mēdz sūdzēties par sāpēm locītavās, tāpat cilvēkiem, kuriem ir liekais svars, kā rezultātā tiek noslogots ceļu, gūžu un mugurkaulu locītavas, un arī senioriem, kam jau ir kustību problēmas. Uztur bagātinātājs es ieteiktu apsvērt arī cilvēkiem, kam ir paaugstināta fiziskā slodze. Jo, ja mēs dodam lielāku slodzi savam ķermenim, lielāku slodzi locītavām, tad tomēr prasītos arī papildus barošanas elementi, lai uzturētu gan locītavas, gan kaulus, gan skrimšu normālā stāvoklī. Cemio Gemze uztur bagātinātājs lietojums vienu reizi dienā, divu mēnešu kursa veidā. Tomēr, lai iegūtu optimālu efektu, ieteicams lietot bez pārtraukuma. Šādā veidā nodrošināsiet labus apstākļus kolagēna ražošanas atjaunošanai organismā. No klientiem var teikt, ka ir ļoti labas atsauksmes, kas ir lietojuši kursa veidā pa diviem mēnešiem un tieši vairākas reizes gadā, nevis izlietoja tikai vienu iepakojumu un viss, tad ir ļoti labas atsauksmes. Cemio Gemze, tas ir augstākās kvalitātes kolagēns jūsu locītavām, skrimšļiem un kauliem.